Kaimiņi ir labi, tad, ja ir saticība. Uz viņiem var uzticēties, un tu zini, ka viņi nekad nepievils. Vislielākā pieredze man ir bijusi manas iniciētajā projektā par ziemeblāzmu. Es vairāk kārt esmu devies uz Skandināvijas ziemeļiem, arī uz Islandu, Grenlandi, vākt tautas ticējumus, leģendas, tautas dziesmas par ziemeblāzmu. Un tur es satiku vietējos ļaudis, kas bija tik atvērti, tik draudzīgi, un viņi teica, jā, mums ir šie stāsti. Un viņi man pastāstīja tos, es nofilmēju, un tā es viņu ieliku savā simfonijā. Es gribētu pastāvēt par to, lai māksla, zinātne, izglītība nemitīgi būtu augstākajos standartos, jo šīs sfēras dod ieguldījumu mūsu nākotnē, plašāka reģiona nākotnē, galā arī visas pasaules nākotnē.